sākus jau no mazbērnu vecuma. Un 5 gadu vecumā es sāku spēlēt klavieres mūzikas pamatskolā, un tas bija Jelgavā. Bet šogad laikā esmu beigusi arī mūzikas vidusskolā kora diriģentus, un var teikt, ka mūzika manā dzīvē ir ik uz soļa. Tas ir gan hobijs, tas ir gan darbs, un tā ir gan izklaide. Un šovakar es jums dziedāšu Ivara Kļaviņa dziesmu Mantra. Dziesma ir par dabas skaistumu, par to, ko mēs ikdienā nenovērtējam. Silti uguns tālēs sauc, piepildot viss dzīvs. Tevi tukšu piepildot, asinīm kā vīns. Sagaršotā dzirksti brīnum pasakā tavējā un manējā tā mūsu kaislībā medus mirds lietus Maizes mīts, akars rīts, smaržu pilns, akars rīts, sagatīts. Pasaulītē mazajā, tu Gigantiski strāvotā mūžam ilgotā pūkstim gaisā ritošiem dziedot vārdiem mīlošiem tavējā Un manējā tā mūsu kaislībā. Medus mirds, lietus silts, maizes milts, ledus tilts, agars rīts, smaržā stīts, sagāds. Smaržas vīts sagatīt.